Vairākus desmitus miljonu eiro pēdējos gados no Latvijas iedzīvotāju kabatām izvilinājuši telefonu krāpnieki. Arī mēs ziņās nereiz vien esam vēstījuši par dažādām schēmām. Taču par spīti iedzīvotāju informēšanai un dažādiem tehniskiem drošības risinājumiem krāpnieku aktivitāte nemazinās. Trauksmi par to ceļ arī Komercbankas Finanšu nozares asociācija mudina mobilo sakaru komersantus aktīvāk vērsties pret telefonu krāpniekiem. Turpina Ķirts Zvirbuls. Finanšu nozares asociācija jau vairāk kārt vērsusies dažādās valsts iestādēs, kā arī pie mobilo sakaru komersantiem, aicinot veidot koordinētu sadarbību telefonu krāpnieku apkarošanai. Mums, es domāju, ir teiksim tā, izveidota tāda ļoti laba sadarbība, kur ir gan valsts policija, gan arī Latvijas banka. Un šajā gadījumā tiešām pietrūks tāda aktīvāka rīcība tieši no telefona operatora puses. Banka šo cīņu vienas pašas izcīnīt nevar. Asociācija norāda, Lietuvā salīdzinoši īsā laikā izdevies ieviest pienākumu mobilo sakaru operatoriem pārsūtīt tikai tādas īziņas, kas atbilst sūtītāju norādītajām identifikācijas pazīmēm. Ja tas ir, kā jūs teicu, izdarāms Lietuvā, tas noteikti ir izdarāms arī Latvijā. Savukārt Igaunija gatavojas atteikties no anonīmajām priekšapmaksas SIM-kartēm, jo tās bieži tiek izmantotas noziedzīgiem mērķiem. Latvijā satiksmes ministrija līdzīgi ieceri apspriedi jau 2016. Gadā, bet vēlāk no tās atteicās. Un šobrīd vismaz ministrija līmenī nekādi jauni priekšlikumi telefonu krāpnieku apkarošanai netiek gatavoti. Sakaru operatori, reaģējot uz banku mudinājumu būt aktīvākiem, apgalvo, viņi jau tagad stingri vēršas pret telefonu krāpniekiem, piedāvā klientiem dažādas drošības risinājumus un šai ziņā nebūt neatpaliekot no Lietuvas vai Igaunijas. Un tam es negribētu piekrist, ka mūsu kaimiņu valsts būtu stipri priekšā mums. Arī viņiem ir tādas pašas problēmas, un viņi arī meklē dažādas efektīvākos veids, kā cīnīties ar šiem krāpniekiem gan digitālajā vidē, gan tie, kas zvana pa telefonu. Katrai valstī ir, un uzņēmumam ir savi risinājumi, savas tehnoloģijas, kas tiek izmantotas, lai ar šiem krāpniekiem cīnītos. Mēs lūdzam mūsu klientus informēt par krāpniecības gadījumiem un vēršamies pie elektronisko sakaru operatoriem, no kuriem ir saņemt krāpniecības mēģinājumu ar pieprasījumu, pārtraukt sadarbību ar operatoriem, kuri piegādā viņiem šādus zvanus un izziņas, kā arī proaktīvi bloķējam iespējas sazvanīt LMT klientus ar drošības dienestu un maksājumu iestāžu oficiālajiem tālruņa numuriem no neautorizētiem savienojumiem. Tagad Lietuvā SMS bloķēšana priekš krāpniekiem, teiksim tā, ļoti laba iniciatīva, kas ir arī tā kā pie mums, bet viņa to neataisos kopējo mūsu redzes loku, jo tāpēc, ka tas ir jāsaprot mums arī, ka ja mēs nobloķējam īziņas, krāpnieki meklē nākamo variantu. Tas būs WhatsApp, Vibers, Telegram vai citas aplikācijas, kurās var to izmantot. Arī informācijas drošības institūcijas CERT eksperts piekrīt, individuālo numuru bloķēšana ir kā cīņa ar veidzirnavām. Tas ir diezgan bezjēdzīgi. Krāpnieki, jebkurā gadījumā paņems nākošo numuru, tāpēc telekomunikāciju operatori strādā lielākos apjomos. Viņi var bloķēt kaut kādus noteiktus sliktos šos telekomunikāciju pakalpojumu sniedzējus, kas iesūta šīs ziņas. Turklāt, jebkurā gadījumā to, ka zvans vai īziņa satura krāpniecisku saturu un numuru vajadzētu bloķēt, operatori parasti uzzina tikai pēc tam, kad klients to jau saņēmis un informējis savu sakaru komersantu. Tādēļ iedzīvotājiem kārtējo reizi jāatceras par veidiem, kā pašiem sev pasargāt. Galvenais – neatklāt savus personas datus un konta piekļuvas kodus, nespiest uz piesūtītajām interneta saitēm. Šaubu gadījumā pats labākais – pārtraukt sarunu un pašam sazināties ar iestādi, kuras vārdā zvans vai īziņa saņemt, kā arī informēt sakaru operatoru. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Olus Peršavics, Denis Benke, Latvijas televīzija.